and that they don't exist in absolutely ridiculous, impossible ways. Un ka tās neeksistē kaut kādos absolūti neiespējamos, dīvainos veidos. So that's uncovering the talents of our mind, what we can work with. Un tas ir, teiksim, šo mūsu prāta talantu atklāšana, tas ir tas, ar ko mēs varam strādāt. Then the next part is dispelling confusion about appearances. Nākošā daļa, teiksim, neziņas izkliedēšana attiecībā uz parādībām. Parādības tādā ziņā, ka viņas vienkārši ir parādās. In other words, if we're going to respond, we need to respond to what's reality. Citiem vārdiem runājot, ja mēs gribam uz kaut ko reaģēt, mums ir jārēģē uz to, kas ir patiesi, kas atbilst realitātei. This mental activity is making mental holograms, but first we have to see, are they valid? What appears? Is it valid? Un šīs mentāla aktivitāte rada šīs mentālās hologrammas, bet mums jāsaprot, vai tās ir patiesas, vai tas, kas mums parādās, vai tas ir patiesi. So, you have to first confirm, because it might be that we're distorting it, we're not really seeing the reality. Jo arī ir iespējams, ka mēs izkropļojam, ka mēs patiesībā neredzam realitāti. So, this is very general first. Un līdz ar to, no sākuma tas ir tāds ļoti vispārīgs vingrinājums. And the example that I use here is seeing a sink full of dirty dishes. Un tas piemērs, ko es lietoju šajā situācijā, ir, teiksim, izlietni, kas ir pilna netīriem traukiem. First, we have to confirm the conventional appearance of what we see. Yes, the denial doesn't help here. I didn't wash them. Tātad vispirms mums ir jāapstiprina tas, teiksim, kas atbilst realitātei konvencionālā līmenī. Un es saku, jā, tiešām viņš šos traukus nenomazgāja, to nav izliet. And then we have to note inflated feelings. Un tad mums ir jāzina, teiksim, tādas uzpūstas mūsu sajūtas izjūtas. This inherent horrible mess here. Un tā ir šī, teiksim, paši eksistējoša netīrība. And this lazy slob of a partner that I live with who didn't wash the dishes. Jā. Un tas slinkais draņķis, ar ko kopā es dzīvoju, kurš nenomazgāja tos traukus. Partners, ar ko mēs kopā dzīvojam. And then we have to dismiss this image and feeling by imagining that it's just like piercing a balloon with a pin. We've inflated the situation, and not that there's a separate me that's coming along with a pin and busting the balloon, but just the balloon bursts. Un šajā situācijā mums vienkārši šis mūsu, teiksim, projekciju ģenerētais balons, mums viņš vienkārši ir jāsaspridzina. Tas pie tam nav tādā veidā, ka, teiksim, ka te ir kaut kāds atsevišķs, teiksim, esošs, kas tagad pienāk klāt un šo balonu saspridzina, bet vienkārši šis balons pats uzsprāg. So what is this inflated balloon that we burst? Un kas tad ir šis uzpūstais balons, teiksim, kas tagad uzsprāg? It's like a storybook. The princess and the mess. Tas ir, teiksim, tā kā tāda pasaka, vai tā kā princese un te tāda netīrība. Or the victim versus the lazy slob. That my partner didn't do it, and I'm this poor victim, self-righteous, and this horrible person didn't wash the dishes. Vai arī, teiksim, Burst that balloon. Vai arī, teiksim, mēs, upuris, un, teiksim, tur tas atkal slinkais mūsu partneris, kurš nav nomazgājis šos traukus, un tagad mēs esam ciešanu pilni, un, teiksim, tas ir tas balons, kas, teiksim, tā nepareizā situācijas uztver, kas mums ir jāsaspriedzina. So we can use either the image of bursting the balloon, or the storybook with the fairy tale of the princess and the mess closes. Vai arī mēs varam šeit vai nu izmantot, teiksim, šo, teiksim, tādu attēlu, ka mēs iedomājamies šo balonu saspridzināt, vai arī mēs iedomājamies, teiksim, pasaku grāmatu par princesi un šo netīrību, ko mēs vienkārši aizmērām. And just look at the situation, accepting the reality of what it is. Un vienkārši palūkojamies uz situāciju, akceptējot to realitāti, kāda tur ir. This is very effective when you look in a mirror and the fairy tale starts of Beauty and the Beast. Beauty looking at the beast in the mirror. Do I really look like that? Un tas ir ļoti noderīgi, teiksim, ka mums atsākās šī pasaka, teiksim, attiecībā par skaistumu un briesmu, ka mēs paskatāmies spogulī, un te, teiksim, ir šī skaistulis, kas skatās spogulī, un te tas briesmots, vai ne, vai tiešām es izskatos šādi. Storybook closes. Very effective, just in terms of a mental image. Jā. Varam šo pasaku grāmatu ciet. Then we have to, if it's a deceptive appearance,
you know, like Beauty and the Beast or whatever, then or you're such a horrible person, then we need to deconstruct these deceptive appearances, and there's quite a few exercises here. Un līdz ar to, ja tā ir, teiksim, maldinoša tāda parādīšanās, teiksim, tā kā ir šis skaistulis un briesmonis, tad, teiksim, šajā gadījumā mums vienkārši viņu vajag izkliedēt un ir dažādas, teiksim, metodas, kā to darīt. We have to visualize life changes to start with. Un vispirms mums ir jāvizualizē, teiksim, dzīves izmaiņas. You know, what happens is that we get very upset with somebody, and what you do is like you freeze them into a picture, into a still picture. Un tas, kas patiesībā notiek, ir attiecībā uz, teiksim, arī uz citiem, mēs viņus it kā iesaldējam, mēs viņus tā kā iesaldējam bildē. Or take the example of an elderly person with Alzheimer's in the nursing home. Vai arī, teiksim, ņemam piemēru, teiksim, ar vecāku gadagājumu cilvēku, kuram ir Alzheimer slimība, un, teiksim, viņš atrodas pansionātā. Right? They're sitting in a wheelchair and playing with a towel and dribbling, you know, the image. And the problem here, the deceptive appearance, is that they were always like that. Un, teiksim, mēs iedomājamies šo cilvēku, teiksim, ratiņkrēslā sēžot, tur, teiksim, spēlējoties ar dvielu, vai ne? Un tas maldinošais ir tā, maldinošanā parādīšanās ir, teiksim, ir parādība tā, ka mēs uztveram, ka šis cilvēks vienmēr ir bijis tāds. And then you become very insensitive and frightened, actually, how to relate to this person. Un līdz ar to tad mēs kļūstam ļoti nejūtīgi un arī reizē, teiksim, nobiedēti, jo mēs nezinām īsti, kā izturēties pret šo cilvēku. So we try to see that, hey, this person was a child, they were an adult, they had a family, they had a profession, they had a whole life. And this is just one part of that whole life. So you try to see, you know, you deconstruct it just being a still little picture here, to seeing the whole span of the life that, you know, goes through all these changes. Then it's much easier to relate to this person in a sensitive way. Un šajā situācijā mēs cenšamies vienkārši, var teikt, atcerēties, ja saprast arī, ka šim cilvēkam, teiksim, viņš bija bērns, viņš pēc tam bija pieaudzis, viņam bija ģimene un tā tālāk. Faktiski redzēt visu šo dzīvi un, teiksim, nevis tikai fokusēties uz šo iesaldēto vienu, kādu šo iesaldēto vienu momentu. Un tas ir tas veids, kā mēs būtībā, var teikt, sadalām, ja mēs izšķīdinām, teiksim, tikai šo maldinošo šī brīža parādīšanos, kas liek mums domāt, ka šis cilvēks vienmēr bijis tāds. And we can do this in the other direction as well, into the future, in terms of how you relate with a child or a teenager, to realize that, hey, this person's going to become an adult and so on, and going to have a whole life. So it helps you to develop more respect for this person. They just happen to be a child now. Un to arī mēs darīt, teiksim, attīstīt. Or a baby. Sometimes the parents feel that they can just argue and fight in the presence of a 2-year-old. Well, it's a 2-year-old. They don't really care, but they do care. It does have an effect. It will become an adult. Un mēs to varam, teiksim, arī paturpināt otrā virzienā. Mēs varam to paturpināt nākotnē, ļaujot iestiepties nākotnē, piemēram, saprotot, ka bērns, kas ir, teiksim, bērns šobrīd, viņš arī, teiksim, kaut kad būs vēlāk, teiksim, pusaudzis, viņš vēlāk būs pieaudzis cilvēks. Un līdz ar to arī mēs cenšamies izjust cieņu pret šo cilvēku. Tagad, teiksim, šo bērnu, un, piemēram, nevis, teiksim, ignorēt, uzskatāt, ka mēs, piemēram, vecāki varam strīdēties savā starpā ar mūsu 2-gadīgā bērna klātbūtnē. Nu, viņš tikai tur 2-gadnieks ir galā, bet vienkārši saprotot to, ka tas, līdz ar to it kā tas nav svarīgi. Bet ja mēs saprotam to, ka šis 2-gadnieks arī, teiksim, tālāk skatoties uz priekšu, viņš būs pusaudzis un pieaudzis cilvēks un tā tālāk, līdz ar to tas ir svarīgi. Then the next exercise, we dissect experiences into their parts and causes. Un nākošais vingrinājums ir tas, ka mēs mūsu šo pieredzēšanas momentus, mēs viņus sadalām viņu cēloņos un causes and parts and causes. Mēs sadalām viņus daļās un cēloņos. So, parts. This person is so upsetting and so on. Well, they're made up of a collection of atoms, little pieces of a body, and so on. Un, teiksim, ja arī, mūs ir kaut kāda persona mūs, teiksim, satrauc, vai ne, un tad runāt par šīm daļām, šī persona sastāv no neskaitām daudzumu atomu. So this is just one aspect of their
life. You know, they have many other facets of their personality, many other facets of my relation with this person. This is just one little part, one little scene that's happened. We forget the whole context. Un līdz ar to, teiksim, tas, ka šī persona mūs satrauc, mēs izraujam ārā no visa, teiksim, lielā konteksta tikai šo vienu aspektu, un mēs neredzam, teiksim, visus pārējos citus aspektus. Well, we think of all the causes. You know, we never think of the causal factors that led up to this upsetting behavior. Ja arī, teiksim, domājot par visiem cēloņiem, mēs neaizdomājamies par to, kādi cēloņi ir noveduši pie šīs satraucošās uzvedības. Maybe they had a hard time in the office. Maybe the kids gave them a hard time during the day. Maybe something broke in the house and so on. You know, we never even think of these things. You just react to exactly what we see in front of our eyes. Varbūt šim cilvēkam bijušas problēmas darbā, varbūt viņam ir bijušas problēmas ar bērniem, varbūt ir mājās kaut kas salūzis, teiksim, bet mēs visus šo ignorējam, mēs necenšamies iezināties, mēs vienkārši reaģējam uz šī brīža, teiksim, šo problēmu situāciju. And then, of course, we could be like psychiatrists or psychologists and think of causes in terms of their childhood and the way that their family treated them and the way society treats them. And if you really analyze, there's a million causes that are involved with why this person acted the way that they did. And of course, you can even bring in past lives. Protams, mēs varam arī būt tā kā psihologi vai psihoanalītiķi, mēs varam domāt par to, teiksim, kāda bija šī cilvēka bērnība, kādas ir bijušas attiecības ģimenē, kā tas ir ietekmējis viņu. Un, teiksim, mēs varam skatīties pat, teiksim, šādā griezumā, vai arī mēs varam iet vēl tālāk, mēs varam paskatīties iepriekšējo dzīvi griezumā. It's amazing how deceptive our appearances, you know, the appearances that we perceive. Like, for instance, we forget the fact that this person has friendships and relations with other people. I'm not the only one in their life. So why should they always be available for me? But it seems like that to us, doesn't it? We lose the context. We don't see that this is just a part of their life, their relationship with me. Un ir pārsteidzoši tas, cik faktiski maldinošas ir šīs parādības, šīs parādīšanās, teiksim, tādā ziņā, ka mēs, piemēram, it kā abstrahējamies, mēs neredzam to, teiksim, ka kādam cilvēkam, ka viņam ir daudz, teiksim, citas draudzības, citas attiecības ar citiem cilvēkiem, un mēs tikai fokusējamies, mēs redzam tikai to šī cilvēka attiecības ar mani, un mēs esam pilnībā redzam tikai šo vienu aspektu, pilnībā ignorējot visu plašāko kontekstu. Then we have to deconstruct dualism. Un tad mums ir nepieciešams arī, var teikt, izdalīt šo dualismu. And for that we use the image of seeing experiences as waves on the ocean. Un šajā situācijā mēs izmantojam šo viļņu okeānā tēlu. So the example is, how dare you say that to me? Šis piemērs ir, teiksim, kā tu uzdrīkstējies to pateikt man? So there's this dualistic feeling, the judge and the offender. Un te ir šī dualistiskā attieksme, teiksim, es kā tiesnesis, un te ir, teiksim, tas, kas aizstāvēs. So we recall, well, what actually happened? All that happened was that we heard the sound of a voice saying these words. That's all that actually was. Un tad mēģinām vienkārši atcerēties, kas tad ir reāli noticis. Reāli noticis tas, ka mēs esam dzirdējuši šīs balss teiktos vārdus skaņas. And imagine that experience of hearing those words like a wave on the ocean of our clear, of our subtle mental activity. Un tad mēs iedomājamies vienkārši šo dzirdēšanu kā viļņus okeānā, kas ir kā ir viļņi uz šīs skaidrās, teiksim, šīs prāta uztverošās dabas. And then what happened was that because of our projections, that wave got bigger and bigger and bigger with this dualistic thing of the judge and the offender and how dare you and so on, and a disturbing emotion, got angry and so on, it became a big monster wave. Līdz ar to, teiksim, arī tas, ka šajā situācijā caur mūsu šo ir kā tāda mūsu kā tiesneša un tas, teiksim, kā aizstāvāmai notiesāta. Offender, tas ir faktiski nevis aizstāvāmais, bet tā kā uzbrucējs drīzāk, ne? Jā,
It's not a wave on the shore, it's in the middle of the ocean. Jā, bet katrā ziņā faktiski mūsu šī, teiksim, katrā ziņā mēs esam kā tiesnesis, un tas varbūt ir tā kā, nezinu, apsūdzētais būtībā tādā šajā situācijā, līdz ar to mēs uzbūvējam šo vilnu, mēs radām lielāku un lielāku, pēc tam tur nāk jau iekšā, teiksim, dusmu emocijas un tā tālāk, un beigās tieši izsanāk, kā uzdrošinājies kaut ko tādu pateikt. So, we imagine being the ocean. Tad mēs iedomājamies, ka mēs esam okeāns. And no matter how big the wave is, it's only water. Un vienalga, lai cik liels arī šis vilnis nebūtu, tas ir tikai ūdens. It can't disturb the ocean itself. The ocean is big. Un tas nespēja iespaidot pašu okeānu, jo okeāns ir milzīgs. And with this understanding, the wave gets smaller and smaller and dies down, and we return to just the bare experience of just all that happened was we heard words. Un ar šo, teiksim, šādu vingrinājumu, tad būtībā mēs varam it kā sadalīt šo pieredzi elementos, un līdz ar to arī šis vilnis tad paliek mazāks, un beigās mēs nonākam vienkārši pie atziņas, ka vienīgais, kas ir noticis, mēs esam dzirdējuši šos vārdus. And then in a calm state of mind, not making a big deal out of anything, we handle the situation. We have a clear mind to see how to handle the situation. Tad ar mierīgu prāta stāvokli, netaisot milzīgu problēmu no tā, ko mēs esam dzirdējuši, mēs reaģējam šo situāciju. And then we try to combine compassion with all these different types of deconstruction. Un tad mēs cenšamies, teiksim, sakombinēt līdzcietību ar dažādiem šiem, teikt, dekonstrukcijas sadalīšanas veidiem. Now that's the third part, deconstructing the deceptive appearance. And so we see that we have we have our foundation, first part, and we realize, that we have all these natural talents and how to access them. Tad pirmajā daļā, teiksim, mēs saprotam, ka mums ir visi šie dabīgie talanti, un, teiksim, mēs konstatējam, kā mums piekļūt viņiem. And then we have to deconstruct the deceptive appearances, make sure that what we're going to respond to is the actual reality, the actual situation, and not inflate it into something, or not just see a little narrow piece and not see the whole situation. Tad mēs sadalām šīs maldinošās, teiksim, projekcijas, teiksim, saprotot to, ka mēs redzam tikai kaut kādu mazu daļu, mēs neredzam visu lielo bildi. And now the fourth part is how to respond in a balanced way. Un tad ceturtā daļa, tas, kā mēs reaģējam, teiksim, tādā sabalansētā veidā. So here's where our exercise for this weekend, adjusting our mental factors, comes in. Tas ir tas, kur parādās mūsu šīs nedēļas nogales vingrinājums, tas, kā mēs varam pieregulēt, varētu tā teikt, šos mentālos faktorus. So here we're going to have to deal with these factors that are involved in each moment of our experience, and you can adjust them. Un šeit mēs darbosimies ar šiem faktoriem, kas pavada katru mūsu pieredzes momentu, un mēs viņus varam pieregulēt. How much attention you pay to something. Cik daudz uzmanības mēs veltam kaut kam. How much interest you have in it. That's a very important thing. If you're not interested, you don't pay attention. Cik daudz intereses mums ir par to, jo, teiksim, ja mums nav interesi, tad mēs tam arī nepievēršam uzmanību. How you distinguish things. You have to distinguish, what's their facial expression. How are they holding their body? Do they look tense? Do they look tired? Do they look sick? Vai mēs izšķiram arī lietas, vai, teiksim, vai šis cilvēks izskatās nogurs, vai viņš izskatās, teiksim, slims. Right? Concentration. Koncentrācija. Intention. Nolūks. Right? So we'll go through a whole list of 10 of these. Līdz ar to mēs iesim cauri visam šiem 10 faktoru sarakstā. Then the next exercise is unblocking our feelings. That in order to respond, a lot of people have blocked feelings. And so, how do you unblock them? Nākošais vingrinājums ir mūsu emociju atbloķēšana, jo daudzos gadījumos, teiksim, cilvēkiem ir grūtības faktiski reaģējot, jo šīs emocijas jūtas ir bloķētas. No, we need to first, again, relax, and so now we deal with other variables in terms of relaxing. Un vispirms mums nepieciešams ir atbrīvoties, un tad, teiksim, mēs darbojamies ar citiem mainīgiem atbrīvoties. So we need to try to somehow let go of tension, worry. Mums kaut kādā veidā vajadzētu ļaut iet, teiksim, šim saspringzinājumam, uztraukumiem. Being very speedy, or very dull, sleepy. Teiksim, esot, teiksim, tādiem ļoti
uzbudināts satrautiem, ātriem, kā saraustītiem, vai arī taisn otrādi esot, teiksim, tādiem We need to be in a state trūliem. which is relaxed and refreshed, like after taking a refreshing shower. You feel relaxed. Mums It's vajadzētu very important for and fresh in order to be able to unblock the feelings, not be afraid of the feelings. Oh, like, I can't deal with this because it'll be too much. Mums jābūt, teiksim, tādiem atbrīvotiem un svaigiem. Tas, teiksim, tā kā pēc, teiksim, tāds relaksējošs dušas pieņemšanas, ka mēs esam pilnībā atbrīvoti un svaigi. Jo dažkārt mēs vienkārši nespējam pareizi reaģēt, tāpēc, ka mēs esam pārāk tādi saspringti. Then we need to develop some sort of equanimity, which is clinging to the other person, or aversion, or indifference. Un tad mums arī vajadzētu sasniegt, teiksim, izlīdzinātību attiecībā pret citiem, lai mums nav, teiksim, vainu nav, lai mums nebūtu, teiksim, šīs trīs veidi, teiksim, šīs traucējošās emocijas, vai nu pieķeršanās, vai nu, teiksim, atkal tāda atgrūdoša attieksme, vai arī vienaldzība. Nobody likes to be clung to. I don't like it. And somebody clings all over me. I don't like it when I'm rejected, neither does anybody else, and I don't like it when I'm ignored, neither does anybody else. Jā, un nevienam nepatīk gal galā, ja viņi, teiksim, pavisam tā grābi un spiež, un, teiksim, un man tas nepatīk nevienam arī citam, un nevienam nepatīk būt noraidītam, un nevienam arī nepatīk būt ignorētam. And we also have to be careful not to be, clinging to, now this clinging and aversion and indifference toward ourselves. So what does that mean? Un mums arī jābūt ir uzmanīgiem, lai šī, teiksim, pieķeršanās vai teikt, atgrūšanās un ignorēšana attiecībā uz mums pašiem. Ko tas nozīmē? So this equanimity toward myself means I'm not going to be overprotective of myself. Un izlīdzinātība attiecībā pret mums pašiem nozīmē to, ka mēs nebūsim pārlieku uz sevi sargājoši. Not frightened, frightened of my feelings and so on. Un man nenobiedēs mana paša, teiksim, šīs jūtas. And not, to drop being too busy. Un es When arī, we're too busy, then, I don't have time to feel anything. un es arī nebūšu pārlieku aizņemts, teiksim, līdz tādam līmenim, ka es neko nejūtu. And then to be open, concerned, Ka mēs būsim atvērti un ieinteresēti. the pain that others are feeling is for real. Un saprotu arī, ka, teiksim, citu, teiksim, šīs jūtas. ka You tas see, ir reāli. all of this is in the context of the Buddhist practice of giving and taking, Un tas viss ir, which is teiksim, to accept, the suffering of others and give them happiness. un tas ir, teiksim, šī budisma prakses ņemšanas un došanas ietvaros, kur mēs ņemam no citiem, teiksim, viņu ciešanas un dodam viņiem, teiksim, atkal šo laimes sajūtu. And the big problem with that is that we're afraid to feel their suffering. Un šajā gadījumā liela problēma ir tā, ka mums ir bail, teiksim, just viņu ciešanas. To feel empathy. Un tad līdz ar to ir nepieciešams just empātiju. So for that, we have to not be tense, not be worried, not cling to the person, not be afraid, not ignoring, just open and concerned. Līdz ar to priekš tā mums ir nepieciešams, lai mēs būtu atvērti, un lai mēs būtu atvērti un ieinteresēti, lai mēs neķertos pie šīs personas, lai mēs neatgrūstu šo personu, un lai mēs viņu neignorētu. And then develop interest. Un tad mēs attīstām interesi. The pain needs to be removed. They need comfort. Just like as Shantideva says, pain should be removed just because it hurts, not because it has an owner, that it's your pain or my pain. Un sāpes ir jānovērš, jo, teiksim, tā ir problēma, kā Shantideva teica, ka, teiksim, sāpes ir jānovērš tāpēc, ka tās rada ciešanas, un nevis tāpēc, ka tās ir, teiksim, ka tām ir kāds saimnieks, es vai tu vai kāds cits. And then empathy and compassion, Tad empātija un līdzjūtība, willingness to become involved, vēlēšanās tikt iesaistītam, not being afraid of feeling sad. nebaidīties, teiksim, justies, It's just a feeling. tā ir vienkārši So you can train yourself, what's the difference between tickling your hand and pinching your hand and just holding your hand? It's just a sensation, it's just a feeling, no big deal. Tā ir vienkārši sajūta, teiksim, kāda gan ir starpības ar to, ka ja mēs, teiksim, pakutinam savu dēlu, vai mēs iekniebjam, vai mēs vienkārši viņu turam, ja? Tās ir, teiksim, dažādas, teiksim, šīs sensorās sajūtas. So not being afraid of feeling sad. When you hear somebody's really tough situation, they tell you, I just found out I have cancer, or something like that.
Mums vienkārši nevajag baidīties no šīm jūtām, ja, piemēram, mums ir gadā šī sarežģīta situācija, kāds, piemēram, pasaka, viņš konstatēs pārliecinās, ka viņam ir vējas. And then you breathe in the pain, you accept it, you feel it. Un šajā brīdī mēs, var teikt, ieelpojam šīs sāpes, mēs akceptējam tās, pieņemam tās, sajūtam. And then we use these exercises that we had before, being like the ocean. So you feel it, but then it quiets down. Tad mēs lietojam šo vingrinājumu, ka mēs esam tā kā okeāns, mēs jūtam to, mēs saprotam to, bet tad tas arī vienkārši nomierinās. And we access this subtle level that has natural warmth and so on. This is, now you project then warmth and comfort to the other person. Un tad mēs sasniedzam šo smalko līmeni, kur parādās šis dabīgais siltums, un tas ir tas, kā mēs sniedzam šo siltumu, teiksim, šim otram cilvēkam. Yeah, this is a very delicate situation. You know, somebody tells you that they have cancer. So, of course, you feel sad. You want to accept their suffering, but it's not, oh, I'm so happy that you have cancer. So how do you feel the suffering and yet project to them and give to them warmth and comfort? Not just, oh, how horrible, and you cry with them. Un tā ir, teiksim, So this is the method. Tā ir ļoti delikāta situācija, ka, teiksim, kāds mums ir pateicis, teiksim, šādu ziņu, ka viņam ir vēzis, un tas ir tas veids, kā tad mēs uz to reaģējam, ka, teiksim, tādā prasmīgā veidā ar šo siltumu, ar šo sniedot šo mierinājumu, nevis tas, ka mēs vienkārši arī uzskatām, ak, Dievs, tas ir briesmīgi, un mēs raudam kopā ar šo cilvēku. Then the last exercise is making sensitive decisions. How do you decide what to do? Un beidzamais vingrinājums ir, teiksim, tas, kā mēs pieņemam tāds no jūtīguma viedokļa sabalansētus lēmumus. Kā mēs to darām? And this is dealing with really difficult decisions, like, do I end this relationship? Should I change my job? Should I move? These big decisions that are very, very difficult. How do you make a sensitive decision? I think the one that most of us face is in terms of the relationship that's just not working. Un tas ir saistīts ar, teiksim, tādiem ļoti sarežģītiem, teiksim, lieliem lēmumiem, piemēram, teiksim, kā un vai man, teiksim, varbūt izbeigt šīs attiecības, vai, teiksim, vai man mainīt šo darbu, bet parasti vairāk tas ir saistīts tieši ar šīm attiecībām, kas ir neapvienošas un, teiksim, to risinājumu. So first you have to pop that balloon of the victim, poor me, and the oppressor, you horrible person. Un vispirms mums jāatbrīvojas atkal no šī projekcija, teiksim, balona, un, teiksim, tas ir, teiksim, es šis upuris un šī briesmīgā persona, kas man pretī. And then try to check the facts. How has this person been treating me? How have I been treating them? And so on. Un tad vienkārši pārbaudām faktus, teiksim, kā es esmu izturējies pret šo personu, kā šī persona ir izturējusies pret mani. And then you need to examine 4 things. A whole analysis of this. Un tad mums ir jāizanalizē 4 lietas, un man ir pilna, teiksim, analīze attiecībā uz šīm lietām. What do I feel like doing? Un pirmais ir tas, ko man liekas, es jūtu attiecībā. What do I want to do? Tas ir nākošais, ko es vēlos darīt. What do I need to do? Nākošais ir, ko man vajadzētu darīt. And what does intuition tell me? Un beidzamais ir, ko man intuīcija saka. Use a simple example to see that these are quite different. Un varam izmantot pavisam vienkāršu piemēru, lai saprastu, ka šie visi jautājumi viņi atšķirīgi. I'm on a diet, I need to lose weight, and I walk past the bakery. Un, piemēram, I see my favorite chocolate cake. Piemēram, mums ir diēta, mēs ejam garām tagad maiznīcē, mēs redzam, tur tieši skatogā ir mūsu iemīļotā šokolādes kūka. Well, of course, I feel like going in and buying it and eating it. Un pirmais ir, ko man liekas, ko man gribētos, tas ir, teiksim, iet iekšā un nopirkt šo kūku un izbaudīt. But I want to lose weight, and I need to lose weight because of health, high blood pressure. Bet es gribu samazināt savu svaru, un man ir nepieciešams samazināt šo svaru man augstā asins spiediena dēļ. And intuition, I don't know, maybe a little piece wouldn't hurt. Ko man saka intuīcija? Varbūt, teiksim, maz gabaliņš arī nenāk pa skābi. There's my
sister always says, the crumbs of the cake, that doesn't count. Kā mana māsa parasti saka, ka, teiksim, tā drupačs tas neskaitās. So, Then you make crumbs. and yeah, well, the other people take a piece and then you eat the crumbs from the plate. This type of thing. And then you